olimpiskās spēles man asociējās noteikti ar Turīnas olimpiskajām spēlēm 2006. gadā, kad es biju pavisam mazs un nu, cik nu mazs, 8 gadi man bija. Bet tad mamma aktīvi profesionāli nodarbojās ar kamniņu sportu arī. Bet visi interesantākais ir tas, ka es neatceros to, kā es būtu redzējis, ka viņi brauc pa to trasi. Nu, viņi ir nu, tik mežonīgi ātri. Es domāju, ka nu, puiši, kad brauc, viņam it kā pier... Pat īsti nedomāju, vai bail, vai no tā, vai nav bail, jo nebija nekāda nojausma, ka kādreiz arī pats varbūt piedalīšos un aizstāvēšu Latviju un nesīšu tās vārdu pasaulē, un ka pat vispār stāvēšu kādreiz uz godu piedestālu. Mamma bija tā, kas vispār, viņai bija tā doma, kas, kad vajadzētu veidot grupu Salkrustos un sēdināt mani kamanās, un tā arī viņa iesēdināja mūsu abas divas ar māsu. Kamanās Siguldas trasē 13. virāžā, es atceros, trepes pat tur nebija. Man bija sadots visas krutākās tupelītes un tērps un mammas ķiveri un sejas aizsargu maska, un viss bija pilnā līmenī. Es atceros, pirmais brauciens bija pilnīgi bez bortiem. Nu, cik tur no tās 13. virāžas bija? Divas taisnītes, pēc 14. virāžas, 15. un atkal garā taisna. Un bija tāds uztraukums, ka pilnīgi neko nedarot, viss sanās tik ļoti labi. Bija tik priecīgs pēc pirmā brauciena un otrā brauciena braucot. Domāju, ka nu, es esmu lielais džeks jau un tā laidīšu. Tā sanāca nobortoties, ka man liekas, ka pat apraudājos pēc tam. Par to es esmu ļoti daudz domājis, stāvot no malas pie trases un skatoties, kā citi brauc. Jo tad liekas, citreiz domāju, ko tie trakie cilvēki spēr te nāk un ko viņi tad dara tajā trasē. Brauc un dauzās un tādā ātrumā nesās pie trenu lejā un šļūts tur kaut kur. Bet tagad tu pats to dari, tad tu sevi bez mazliet pieskaiti pie tiem pārējiem cilvēkiem, kas to, pie tiem trakiem, kas to dara. Kaifs tajā pašā braukšanā ir, manuprāt, tas ātrums. Un man liekas, tāda sajūta, ka es izeju kaut kur tā kā, pa tādām durtiņām un atnāk atpakaļ tikai tagad es finišā. Un tās sajūtas vispār es pat citreiz nevar sev aprakstīt, domājot pēc tam. Latvija pirmkārt ir mājas manas un valsts, ko es aizstāvu nesot. Atstājot kaut kādu savu nospiedumu tajā, ar ko es esmu tā kā paveicis vai cenšos izdarīt tā pēc iespējas labāk, lai tiešām to parādītu pasaulē, kas ir Latvija un kas esmu es. Latvija, tu esi ar mani.